turnīrā tu piedalījies pirmo reizi, bet esi atzīts gan par rezultīvāko spēlētāju, gan par labāko 3-punktu metienu izpildītāju. Vai tiešām pretinieki tik slikti spēlēja aizsardzībā? Nē, viss bija kārtībā. Vienkārši komandas spēle vairāk balstījās uz mani. Paldies viņiem! Okay. Un vai līdz nākamā gada turnīram tu satrenēsi arī savus komandas biedrus, tā lai var spēlēt finālā? Noteikti, šogad bija mazāk laika, jā, tam visam cerēsim nākamgad būs vairāk spēku. Pagājušajā gadā piektajam, šogad ceturtajam, pēc nākamgad jā, pa medaļām jācīst. Vai bija grūti izcīnīt šo uzvaru? Bija diezgan grūti, es tikai finālā pa vienu punktu vinēju, tā kā diezgan sīvs sacīks. Basketbola pieredze šādu veidu turnīros? Nu, es domāju, tas nekādu nevienam pa ļaunu nenāk, bet nu, ir arī daudz citas ļoti svarīgas lietas bez pieredzes. Bet tas ļoti labi pie pieredze, jā. Skatās, ka šogad mums lielākā intriga bija par trešo vietu un par pirmo vietu. Šajā gadā mums nebija tik liela intriga, bet uzvarēja izskatās šī laikmeta spēcīgākā banka komanda Svetbank un nākamgad pārējām komandām būs ļoti, ļoti jāiespringst, lai kāda nopietnāka konkurence sastādītu.